Re, viss ēters ir te! Mums nav par saviem līdzekļiem jāuztur partija, kas šķeļ sabiedrību un darbojas pret Latvijas interesēm. Tā uzskata Jelgavnieks Gatis Auziņš un vairāk nekā 10 000 cilvēku, kas portālā Mana balss LV parakstījuši Gata izveidoto iniciatīvu par Latvijas Krievu Savienības aizliekšanu. Priekšlikums iesniegts Saeimā, bet aizējošais parlaments to neizskatīja un tagad tas būs jādara 14. Saeimai. Turpina Ģirds Zvirbulis. Я не могу жить в этой стране, потому что они фашисты. 10. Māja notikuma pie Pārdaugavas pieminekļa bija pēdējais piliens Jelgavnieka Gata Auziņa pacietības mērā. Jau nākamajā dienā viņš portālā Mana balss LV iesniedza iniciatīvu par vienotu sabiedrību bez Latvijas-Krievu savienības. Es izlēmu, ka mums latviešiem vajag kaut kādā veidā sākt organizēties un apvienoties un tik galā ar šāda veida naidīgām partijām Latvijā. Mums vairāk nevirmos gaisā tā Krievu pasaules ideoloģija. Gatis arī uzskata par nepareizu, ka partija, kas viņa prāt darbojas pret Latvijas interesēm, tiktu finansēta no valsts budžeta. Rezultāti 14. Saeimas vēlēšanās ļaus Krievu Savienībai saņemt valsts finansējumu aptuveni 150 000 eiro gadā. Es domāju, ka ir ļoti daudz vietas, kur šo naudu varētu izmantot citur, ja, un ka viņa būtu vairāk nepieciešama nekā šai partijai. Gata sākto iniciatīvu aptuveni mēneša laikā parakstīja vairāk nekā 10 000 cilvēku, un tā iesniegta Saeimā. Augustā parlaments to nodeva izvērtēšanai Nacionālās drošības komisijā. Mēs esam saņēmuši no mandāta komisijas iesniegumu un pieprasījuši informāciju atbildīgajām iestādēm. Esam saņēmuši daļu informācijas un daļu vēl gaidām, tā kā esam šī procesa vidū. Var diezgan droši prognozēt, ka pašreizējais Saeimas sasaukums nepagūs šo iniciatīvu izskatīt līdz gala lēmumam. Parlamentiem mainoties, jaunā Saeima, kas darbu sāks novembrī, izvērtēs, kurus iepriekšējā sasaukuma nepabeigtos darbus turpināt un kurus ne. Vai šī iniciatīva nenogrims Saeimas arhīvos? Kamēr nav zināms, kāds būs koalīcijas sastāvs, līdz ar to ļoti grūti prognozēt vispār, kuras likuma projekts pārņems nākamā Saeima, bet var nešaubīties, ka Nacionāla apvienība stingri aizstāvēs, lai šo jautājumu turpinātu skatīt. Nacionālā drošības komisija ir tā saucamā uzraudzības komisija, nevis likumdošanas, un viņas pamatu uzdevums ir uzraudzīt drošības situāciju Latvijā. Līdz ar to pilnīgi piekrīt, ka nākamai Saeimai tas pēc jādara ir. Protams, ir jāizvērtē visi apstākļi, un ja tādi ir, kas ir pretrunā ar mūsu valsts drošību, mūsu valsts neatkarību un tā tālāk, tad neapšaubām ir jāpieņem tāds lēmums par šādas partijas aizliekšanu. Bijušais Nacionālās drošības komisijas vadītājs Māris Kučinskis uzsver, Latvijas Krievu Savienības vietā var rasties citas prokremliskas partijas. Tādēļ Latvijā jau laicīgi ir sagatavots nepieciešamais regulējums, lai arī tādas aizliegtu tiklīdz parādās kāda pretvalstiska darbība. Nacionālā drošības komisija jau ziemā nodeva Saeimai uzlabojums likumdošanā, kas šobrīd ir pieņemta, kas valsts drošības dienestam, kas uzrauga šādas te pretvalstiskas gadījumas, stipri atvieglo procesu kādu partiju aizliekšanā. Jebkura partija, kurā izcelsies ar pretvalstiskiem kādiem lozungiem, ar pretvalstisku rīcību, pat šai gadījumā pat ar paziņojumiem, es domāju, ka ar visu likumu vardzību ātri vien var tikt aizliegta. Latvijas Krievu Savienības līdzpriekšsēdētājs Miroslavs Mitrofānovs par Saeimā iesniegto iniciatīvu izsakās kritiski. Parakstījuši cilvēki, kuri vai nav izpratuši, kā tās nozīmē demokratiska Latvija, toleranta valsts, kurā varētu būt atšķirīgi viedokļi. Arī minēto valsts finansējumu partija joprojām neseņema, jo Latvijas Komercbankas atsaka tai konta izveidošanu. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.